Latvijas čempionāts, viņš ar to ir arī sarežģīts, ka pilnība visi cilvēki, kas ir komanda, viņi vai nu mācās, vai nu strādā, vai nu vēl kaut kas. Un tas čempionāts viņam nu, nav tas primārais. Principā Latvijas čempionāti neviens nespēlē, lai pelnītu naudu. Respektīvi sanāk tā, ka netiek uz treniņiem, pa tālu jābrauc, sīkie bērni, tur vēl kaut kas, tur problēmas ar darba devēju vai problēmas ar iestādē, ar studijiem. Tāpēc visu laiku notiek tā rotācija. Tas ir principā vienīgais laikam iemesls, kāpēc nu, tāda rotācija notiek. Un mums arī treniņa grafiks ir pielagots pārsvara džekiem, kas mācās. Savādāk viņi nevar tikt ne uz mācību, ne uz darbu, ne uz ko. Tad, nu, te arī ir baiga tāda starpība starp to pašu KHL, ja, kad tas ir darbs. Vienīgais, ko tu dari, tu spēlē hokeju. Tad, respektīvi, viss ir pielagots no profesionāla viedokļa. Te ir pielagots no, nu, tiksim, tā, no amatiera viedokļa. Ja. Nu, tas ir normāli, tad tā visi dzīvo. Nu, tur. Tomēr, skatoties sastāvu, sezonas laikā ap 10 spēlētājiem vairāk vai mazāk mm-hmm. ir pamatojuši šo komandu, kas ir nesvarši to līdera lomu. Kāpēc šie spēlētāji pamet komandu? Jo runas jau kopš sezonas sākuma ir par to, ka algas nu, neizmaksā. Viss, kas bija, ja mēs atkal runājam par naudām, tas ir tāds top viens jautājums. Es pat godīgi sakot, nezinu, kāpēc viņš ir tik aktuāls. Jo mēs no savas puses, kā vadītāji, visu, ko bijām solījuši, visu esam izpildījuši. Ja kādam bija kaut kādas savas cerības par to, ka viņam pienākas kaut kas vairāk vai vēl kaut kas, nu, cerības ir ļoti forši, bet tā nav reāla dzīve. Otra lieta, nu, arī tur viens otrs piemērs ir tā, ka, nu, ja cilvēkam ir cieta alga, tad mēs no viņa prasam tur pilnu attieksmi, visi treniņi, tur līderi lomas kaut kādas ģertuvē un tad tālāk, ka jābūt uz visām spēlēm, kas ir primāri, ja, un tad sākas, ka es tur netieku, man tur vēl kaut kas, nu, tad, protams, no mūsu puses ir kaut kāds pretenzijas par to, ka, nu, sorry, bet ļoti labi, ka divas reizes, nedēļa mēs tevi redzam treniņos, mums priekšā divas spēles, un kur tu esi? Nu, es tur, nu, vot, nu, neiet kopā tas. Nu, tad laba, ka es to cietu algu sadalīšu trijās daļas un paņemšu trīs jaunus džekus, un lai viņam ir motivācija. Bet cik spēlētājiem ir tā cieta alga? Šobrīd cieta alga man ir 1, 2, 3 spēlētāji, respektīvi viņam ir profesionāļu hokeja līgumi. Kur ir, nu, kas ir pareizi. Pārējie mums ir pašnodarbināti, kas saņem atlīdzību, izejot no kaut kādiem vienalga rādītājiem attieksmes, iespējām atdeves un tā tālāk. Bet tā nauda, iepriekšējās gados, protams, saprotams, no Krievijas puses nāca, tas ir no vietējiem partneriem vai no kurienes tas finansējums? Nu, tas pārsvarā ir mūsu pašfinansējums, plus tie vietie partneri, kuri ir. Principā tur nu, īpaši citu avotu arī nav. Nu, teiksim, nu, jāpieņem tas fakts, ka Latvijas čempionāts nu, īpaši nav pievilcīgs vietējiem partneriem. Ja? Diemžēl. Grūti notirgot produktu, nosauksim to par produktu, ja mēs to gribam notirgot, kad tie, teiksim, standarta radītāji, ko uzreiz prasa, tur, nezinu, auditorija, tur vēl kaut kas, nu, tie radītāji tādi, kādi viņi ir, viņus notirgot nav iespējams, teiksim tā. Tāpēc arī, jā, nu, paši mums ir akcionārs, kas palīdz, protams, pirmajā kārtā tas ir tieši viņš. Tad ir kaut kādi pašlīdzekļi un vietēji partneri, kuri no iepriekšējiem gadiem palika un kaut kāda veida atbalsta mūs. Tas akcionārs kāds ārzemju partners? Nē, mūsu akcionārs, Juris Savickis. Tad, respektīvi, Juris Savickis turpina būt? Viņš turpina atbalstīt Dinamo Rīga, ka viņš to darīs vairākus gadus, un viņš to arī turpina, cik nebūtu, teiksim, šodien varbūt esošā situācijā kopumā tas sarežģīt un varbūt tā liekas, ka vienkārši naudas terēšana, bet tik un tā tas ir brends, ko viņš būvējis no 2008. Gada un viņam tā vēlme ir, tāpēc viņš arī to dara. Būs
aptuveni kāds bija apris šai sezonai? Nu, es teiksim tā, es zinu, pa Latvijas komandam tas budžets ir starp kaut kādiem 280 un 500 tūkstošiem eiro. Jā. Nu, atkarībā, kurš kam ko maksā. Jā. Mēs esam nosacīti kaut kur pa vidu tam, tur plus mīnus, jā. Bet, nu, teiksim tā, lai startēt Latvijas čempionāti, jāreicinās ar to, ka nu, nosacīt 350 tūkstoši eiro ir vajadzīgi. Nu, savādāk, nu nekā. Nu, ledus izmaksas, inventārs, algas personālam, treneriem, kaut ko džekiem piepalīdzēt, jā, uz to pašu, kas saka, degvielu. It kā nekas tāds, bet gada griezuma nu, tomēr sakrājas. Sanāk, jau 400 tūkstoši. Nu, jo vairāk, jo labāk, jā. Nu, teiksim, tā, nu, Nu, mums tur, kā es teicu, tur kaut kur tie 350 tur, tie tūkstoši plus mīnus arī ir. Tā, bet tie iemesli, kāpēc spēlētāji pamet, tad, kā jūs minējāt, tas ir darbs un cita apstākļa nevis salāk? Viennozīmīgi. Nu, teiksim tā, es arī tur dzirdēju baumas, man zvanīja citi žurnalisti, jautāja par to, ka mums ir 100% zināms par to, ka jūs tur nesamaksājat vēl kaut ko. Es saku, nu forši, man tādas informācijas diemžēl nav. Es ļoti bieži parādos pats arī komanda, runāju ar džekiem, nav tā, ka es te sežu biroja un tur kaut kas notiek un es tikai tur lasu sporta ziņas un skatos, kāds rezultāts. Nē, es uz visām mājas spēlēm obligāti katru nedēļu un pat vairākas reizes esmu iekšā, runāju ar džekiem. Dažreiz, kad kādam kaut kas ir vajadzīgs, nezinu, var pienākt pateikt, nu, notika man tāda nelaime, vajag slīdes, nu ko darīt, nu tur nūjas vēl kas mēs visu nodrošinām, ja kas kaut ko tur jauta par to pašu atlīdzību, es skaidroju ko un kā, un tad arī jautājumu nav. Tad respektīvi, ja, nu, ir kāds viens vai divi neapmierināti hokejisti, nu, tā ir viņa problēma, tāda ziņa, nu, tas nekāda neskar mūsu morālu pusi, mēs visu izpildam tā kā solīts. Nu, tur. Es pateiktu, ka tas bišķiņ ir divaini, jo es saku, nu, atgriežamies pie tā, pa ko mēs parunājam par tam pārējiem starp komandām. Es saku, nu, viņas ir, nu, trūkst tur tāds bišķiņ, kā pateikt, normatīvi akti tādi, kādi, nu, dot to iespēju staigāt starp klubiem, jā. Un tad, protams, kāds aizgāja, viņam pajautāja, ko, man tur kāds nemaksā vai vēl kaut ko, nu, skaidrs, nu, skaidrs. Nu, ko viņš vēl var pateikt, ka viņu izperka, nu, mums, mums Latvijas čempionāta tādi gadījumi es nebiju dzirdējis, jā, ka tur kādu izperka par lielu naudu vēl kaut ko, nu, nē, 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 nē. Kāda ir mērķa komandai saistībā vispār ar Latvijas čempionātu, ja mēs domājam arī par nākotni, vai tāda ir vai nav? Mums, teiksim tā, šobrīd tas aktuālākais ir labi nospēlēt play-offā, jo tas rezultāts, kas mums galu gala būs, viņš arī baigi, teiksim tā, ietekmēs kaut ko turpmāko. Ja? Teiksim, šodien runāt par nākotni, vēl nenospēlējot play-offu, ja? Tad es arī pats vēl nemāku pastāstīt, kas tur būs tālāk, jo man jāsaprot, nu, kurā līmenī tomēr mēs esam ar šo komandu, uz ko mēs varam cerēt un ko mēs varam būvēt un parbūvēt no tā visa. Protams, pie laba snieguma tas jautājums būs aktuāls. Tad paies kāds laiks, kad būs skaidrs no Hokeja federācijas, kādi viņi plāni ir. Ja, teiksim, paliksim kopā ar Lietuvu, varbūt būs Igaunija klāt, varbūt tomēr paliks tikai Latvijas čempionāts, jā, neviens to vēl šobrīd nezin. Un mēs, teiksim, no savas puses, arī parunājot ar treneriem, redzam, ka to komandu var būvēt bišķiņ savādāk, liekot uzsvaru uz jauniešiem, pie tam liekot uzsvaru jau, teiksim, ielikt fundamentu jau vasarā, jo tiem džekiem tomēr, nu, viņam vajag to svarcelšanu un viss šitas lietas, jo nu, tad trūkst bišķiņ, ja. Un būvēt ap tiem jaunajiem, nezinu, parunājam jau ar Ciprusu,
ar Ziemiņu, viņi labprāt paliktu komandu un būtu līderi pie mums, ja, nu, teiksim, ja, ja tas viss notiks, tad respektīvi vietēji džeki ar labu sniegumu un jaunieši klāt būs smagi, protams, bet nu, tā var kaut ko izveidot. Nu, teiksim, liela cieņa Pujacam, Redliham, ja viņi tādi veči, īsti veči, kas arī uztur to dzerptuvi. Nu, kas saka, viņi, protams, vēl laikam spēlēs viennozīmīgi, ja, un sava loma viņiem būs, bet tomēr nu, pamazam jādod iespēju arī jaunajiem ja, iespēlēties. Tas ir vienkārši pareizi. Nu, nu, tas cikls, nu, hokejistam tas cikls ir, un un ar godu jāpabeidz, bet nerunē par to, ka Pujacs un Redliks teica, "Vsio, that's it." Nē, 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 par to pat nerunē. Es domāju, ka viņi labprāt pievienosies kaut kādu formātu, ja, nu, ja viņi to gribēs. Jo tagad nav tā, ka, ka kādreiz visi grib, tāpēc, ka pelna naudu. Tagad ir grib, tāpēc, ka grib uzturēt fizisko formu, būt pie hokeja un tā tālāk. Nu. Redzēsim, bet tas formāts, man liekas, ka nākamgad varētu būt bišķiņ savādāks un jaunāks. Jūs minējāt par to rezultātu šajā sezonā. Kāds rezultāts apmierinātu ar domu arī par nākamo sezonu? Kā varētu šī komanda pastāvēt? Fināls. Un tad nākamajā sezonā arī varētu spēlēt? Tad ir pamats runāt par nākamo sezonu. Bet ja nav fināls, tad? Nu tad... Pamats joprojām paliks, bet jau, kas saka, būs aizdomas. Tādas vajag, nevajag, ko darīt, kāpēc neesam finālā vai kaut kas tam līdzīgs. Bet saku, nu, ja mēs tā skatāmies pat uz to pašu turnīru tabulu, kā play-offa izskatās, ja, varbūt tur bišķiņ pamainies. Mums tā pirmā kārta ir pret Kaunas vienību, man liekas. Varbūt tagad pamainies tur, nepaskatīs. Nu, vienalga. Pieņemot, ka mēs varam iziet tālāk, visdrīzāk tur būs Zemgale, kas nebūs vienkārši. ja viņam tā pieredze no Mestis līgas tomēr jau pietiekoši liela, ātrums viņam cits. Tas bija iespējams pamanīt jau kaut kur oktobra beigās, novembra sākumā. Skrien tā kā traki. Tā, ka tur Somē viss skrien, tā arī abola vadītie džeki skrien. Nu, tas nekas. No tā gala, nu, tā visdrīzāk izskatās, ka nu, būs moga, protams. Nu, tur. Nu, diez vai, kad viņi pieļaus kaut kādas kļūdas, un nu, nu, diez vai, nu, teiksim tā. Vai Rīgas Dinamo ir vajadzīgs Latvijas hokejam? Kāpēc? Nu, ja mēs runājam, tā teiksim, sakot no 2008. Gada posma līdz šodienai, ja, nu, tad tur nav problēma pacelt statistiku un var redzēt, cik mums hokejisti izgāja cauri, kurš kur spēlē, tad respektīvi Dinamo Rīga deva tādu iespēju iet tālāk, ja, nu, tur bez šaubām. Šodien, protams, tas, teiksim tā, šodienas formāts, jā, nu, teiksim tā, viņš laikam nedot jau tādas iespējas, kā, kā pirms gada vai diviem vai pieciem, bet tik un tā ir forši dzirdēt no jauniem džekiem, kuri pieteicas no tiem pašiem baltajiem vilkiem, jā, ka viņiem ir Dinamo krekls. Tas varbūt viņam bija, nezinu, pirms 10 gadiem kaut kāds sapnis, jā, par to, ka kādreiz uzspēlēt Dinamo krekla un pat varbūt viņam tom, teiksim, nav šobrīd tik svarīgi, kur viņi spēlē, jo viņi spēlē ar Dinamo virsū, jā, un tas viņam ir svarīgi. Tad uz piņķiem, kad ir mājas spēles naktie bērni, jo tur arī trenējas Bartuļa hokeja skola, Veldžeki, visādi. Mums, teiksim, tā, ja mēs salīdzinām ar KHL formātu, mums tā ģerbtuve ir vaļā. Jo KHL laikos visie spēles diena, tad 2-3 stundas pirms neviena iekšā, nu tur, nu tā šodien ir tā, ka ģerbtu ir vaļā un tie tas puikas, ja viņi redz Dinamo, viņiem tas uzreiz, "O, Dinamo, viņi nāk iekšā ģerbtu, sveicinās ar hokejistiem." Un nu tomēr tā, teiksim, tā vēsture vēl turpināsies, jo, nu, visiem tas ir tas kaut kas pozitīvs, ja.